priekš Latvijas tā ir relikvija. Un savukārt tur tanī galā tā ir ikdiena šādas te mašīnas armijā. Šis konkrēti ir zils 131 armijas mašīna. Puišiem tikai pasaki, ir ideja un viss to. Divu nedēļu laikā mēs no personīgiem līdzekļiem sakasījām naudu, nopirkām šo mašīnu. Neticēsi! SSLV. Un tā bija veiksme, jo vēl tā bija tikai viena tāda mašīna tur. Darba valodā tas ir mūsu zaļais krokodils. Jā, mēs viņu tā esam mīlīgi nodēvējuši, tāpēc, ka nu viņam ir tāda formiņa. Šajā auto abi draugi ierīkojuši dronu komandu punktu. Te ir trīs darba vietas un guļvieta. Drona operators sēž šeit un vēro to, kas notiek, teiksim tā, dronu uzņēmumos. Te vēl viņam ir papildus monitors, kurā tiek atspoguļota visa informācija kartai. Nu, un ir arī trešā darba vieta, tas ir sakarniekam. Paredzējām arī tādu lietu kā gultiņu, jo, ja ir trīs cilvēki, tad uz maiņām arī kāds var pagulēt. Tur nav atšķirības, kādu dronu te pieslēdz un kāda informācija šeit tiek, teiksim tā, apstrādāt, jo visa informācija, protams, ir bezsaistē. Un savā ziņā bezsaistē ir arī pats auto. Tajā ir jaudīga strāvas padeves sistēma, četri lieli akumulātori, kas ļauj darbināt visas iekārtas bez skaļā ģeneratora vai automotora. Šī iekārta spēja nodrošināt 11 stundas autonomu darbu. Tas nozīmē, ka auto ir absolūtā klusumā. Viņi uzsver, ka šis ir dronu karš un tādēļ ļoti būtiski arī pašiem ukraiņiem izmantot visas iespējas, ko sniedz tehnoloģijas. Diemžēl Krievu pusē šeit droni ir ļoti attīstīti, kas spēj lidot arī 10 km augstumā. Un, nu, mums jāstājās tam pretim ar kaut ko. Ukraiņiem ļoti labi izdodās arī tos dronus ķert. Un teiksim tā, tas procentuālais trāpījums ir salīdzinoši mazs. Bet, nu, protams, trāpa un, kā mēs zinām, arī trāpīja mūsējiem. Mašīnai bija benzīna motors, bet frontē tas nedar. Holandē izdevās atrast Mercedes markas dīzeļa motoru, kuru pielāgos šim auto. Un šo auto jau sen gaida frontē. Tas tiks nodots jau konkrētā armijas daļai. Zinām, iemesli dēļ mēs nesakām kam, bet strādās profesionāli tie, kas jau ir, teiksim tā, tajā jomā. Ļoti zinoši un varoši. Šogad maijā Aigara Losa un Artūra Kristlība atbalsts Ukrainai jau tika novērtēts ar valsts augstāko apbalvojumu – trīzvaigžņu ordeni. Viņi neapstājas, viņi turpina darīt. Aija Kīnce, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.